Yeah. No? We'll stay in the car. Tas pamatnītis, viņa nestaidīsies jūs. Jo ir tā apakšā ir. Jā, redziet, pamatnīti ir, viņš tur no saumiem, beigās ir kakla jau karā. A šis ne, šis kā būs tā mums. Tā pēc tevi būs. Daudz Jā, lūdzu. Ļoti skaisti zvaigznes. Kas vēl ir vēl? Nekas nenotiks, nenotiks vēl. Nekas tāpēc būs. Thank you.
Labu to. Thank you.